Sveiciens visiem! Šoreiz mazs ieskats no izstādes Biltim tehnika 2024. Izstādē ir pārstāvētas tematikas kā būvniecība, infrastruktūra, lauksaimniecība, transports, industriālās sfēras un mežsaimniecība. Šeit varēja apskatīt dažādu tehniku, transportu un aprīkojumus dažādām vajadzībām. Varēja arī iepazīties ar tehnoloģijām un pakalpojumiem ražīgākam un efektīvākam darbam. Izstādē piedalījās vairāk nekā 180 dalībnieku. Šeit jūs varat redzēt GCB tehniku, kuru pārstāv uzņēmums Stocker ar šādu 4CX universālo ekskavātoru. Es agrāk strādāju, pirms kādiem gadiem 12, tāpēc man ir ļoti interesanti vienmēr paskatīties, kas jauns šajā sfērā ir izdomāts. Lūk, arī mazāks frontālais iekrāvējs. Un šeit jau ir lielais GCB iekrāvējs, tā kā katrs var izvēlēties tehniku pēc savām vajadzībām. Un šeit jūs varat redzēt divas interesantas tehnikas vienības. Lielākā no tām ir GCB 4CX Pro ar vienu interesantu funkciju, par to mazliet vēlāk. Un otra tehnika ir iekrāvējs Avanta ar rakšanas papildu aprīkojumu. Interesanti ir tas, ka šo rakšanas papildu aprīkojumu ir iespējams vadīt ar vadības pulti. Šie Avant traktori tiek dēvēti par universālākajiem traktoriem pasaulē, jo tie ir aprīkojumi ar vairāk nekā 200 dažādiem darbrīkiem. Vienu no tiem jums ir iespēja redzēt darbībā. Ja gribat uzzināt kaut ko vairāk par šiem iekrāvējiem, skatieties Stocker mājaslapā. Ērtīs testēt? Jā. Nē, es viņās pats gribu pamēģināt. Priekš tikai nerodas iekšā baigi zālē. Kur var uzkarināt kaklā, viņš ap vidukli, jā? Baigi lielo vai? Vai grūti? Tāpēc, ka nav... Es ekskavātoris teicu. Šito es gribēju pirkstiem pamēģināt. Vai grūti, jā? Ir arī īkšķīšiet. Bet vienalga vieglāk nekā valsts. Es mobilā viens salīdzināju. Jā, bišķi jāpadomā ir. Kādu laiciņu. Man sākumā bija diezgan grūti pierast pie tā, ka šīs sviras ir jākustina ar pirkstiem. Ierašanas vaina. Jā. Tā trančeņa jau forši, ka tev vajag kaut ko ideāli. Rēķina Avants pats par sevi ir universālais aparāts. Jā. Viens nopieliet. Šādu aprīkojumu tev ir viegli izrakt trančeju vai bedri. Ja bedri ir dziļāka, tad pateicoties tālvadības pultī, tu vari pieiet pie tās un redzēt, ko tur rodas. Kad bedri ir izrakta, tu vari nokabināt šo agregātu nost, piekabināt iekrāvējiem kausu un atvest kādu oļu, šķembu vai arī smilti un pēc tam šo bedri arī aizpildīt. Gāžās arī viņš? Paraudzis sāni, ne? Sverās? Šitais nebija tas traktors, kur reklamēja, ka viņš baigi brauc pa visādiem slīpumiem un nekrīt? Šitais ir tas, jā. Iepriekš es biju redzējis video, ka šis iekrāvējs pārvietojās pa slīpām virsmām. Tas bija diezgan stabils un negāzās apkārt. Ar šo pulti jūs varat vadīt
papildu aprīkojumu strēli, lai raktu. Var regulēt papildu aprīkojumu atbalsta kājas. Ir iespēja pārslēgt plūsmu no lielākas uz mazāku. Tad arī ir iespēja rakt ātrāk vai lēnāk. Un vēl ir avārijas pogu, ar kuru apstādina visas darbības. Dzinēja apgrieziena lielums ir jāuzstāda manuāli pašā iekrāvējā. Šitā foršāk ir. Tagad es izmēģinu funkciju, kad ir iespēja rakt ātrāk. Mazajiem jau viss tur ekskavātori. Forš. Labs. Starp citu īstenībā. Avantiņš. Labs. Nu, ko ir pienākusi kārta apskatīt lielāko tehnikas vienību? Kas šeit skaitās? GCB ar reverso braukšanu? Ar dualo drive sistēmu. Dual drives. Dualā stūrēšanas sistēmas priekšus apgrib ar joystikiem. No. Sen nav sēdēts šādā. Skaņa tāpat? Jā, skaņa tāpat. 8 litri netvarsēts. Tā. Lai tu redzētu. No, displejiņš tagad. Jā, viņam ir displejs, kas ir, kad tu brauc. Tu priekšu redzi? Jā, lai es redzu, kas notiek daudz mums priekšā. Tur vienkārši salmu spīd. Skaties, es nospēju šo. Stūrēšanas ar svirām aktīvs. Atlaižu rokas bremzi. Gāze. Netopaši te bremze. Gāze. Skaties, šitien apakšā ir. Viņam zem arī, jā? Jā, un te apakšā ir stūri, joystiks, kas regulē. Jā, uz vienu pusi gaida. Mēs braucam apakšā. Jā. Skaties, uz priekšu. Brauksim pierusim. Kur viņam maina to reversu? Lai parāda. Reversu šeit apakšā ir poga. Es nospiežu. Ko ekranā parādās. Klops. Šitien ir priekš uz apakaļ un tur ir stūre. Un tur ir stūre. Jā, un ir stūrē. Arī, kur nobremzēju, čips pārslēdzam. Jā, gāzes labāk bremzes kreisākā mašīnā. Jā, var tu redzēt fīčus. Tagad tur ir gāzīt uzdod. Forši. Mēs esam, ja no ražotāju puses, mēs esam pirmie pasaulē, kuriem piedāvājam standartā pušas. Šitais bāzē nāk jau, jā, tagad? Jā. Varēs pasūtīt, tieši šiem modeļiem mums būs standartā. 4CX Pro X lielajiem. Jā. Mūsu laukums ir ierobežots. Jā. Skaties, tur ir atbrauc, tu apstājies, tev jau strādā. Bet jātur bremze, jā? Nē, bremze nav jātur, tur uz drošbremze, kurš vien nolaiz drošbremze. Bet ko es gribētu parādīt tas, kad strela jau strādā. Ar ko tu ķeps, tām var izlaist? Strela jau strādā. Jā. Visām šansām. Skaties, hops, bremze apakaļ. Rocen. Rocen, hops, braucam, viss, kā galvā. Bišķi jāpiešaujās ir, lai visu to kombināciju apstādinātu un raktu, jā? Jā, tas tev zina, kā spēlēt datorspēles reāli. Tu piesēdies pie viņa un tev... Jā, bet tās ķeps jau tāpatās vajag, jo savādāk šūpojās visu laiku. Jā. Izlaiž ķeps un tad foršas šansē, jā? Ķepus viņam automāts izlaižās. Viņu nolēma, viņš viņu nolīmē, ja skaties. Visu līmenī. Tagad šitādi. Jā, apakaļ. Nav vairs jātur, agrāk jau bija jātur visiem. Visi vietā. Vēl feature, kas jau ir forša. Būsim šādi. Nospēžam šo pogu. Overslides. Un
O, šitais vienmēr gribēju, ka bija jāmokās ar kaut kādu asfaltu, ka vajadzēja pārbīdīt, un nebija kur pārbīdīt parasti. Bet tad jau nāca kā, zinu, ka citiem nāca kā papildu funkcija šitais. Šitais arī standartā nāk? Tā ir laba funkcija, jā. Ka tev nav nekur jāķerās, jālauž kaut kāds apmals vai celms jāmeklē. Labi štēlīt. Viņi, kad apgriežās otrāda krēsla, arī var braukt ar džojstikiem, vai viņš tikai uz aizmuguri? Tas neesmu to mēģinājuši. Mums ir tikai 2 dienas, šis pirmais traktors Latvijā, es vēl viņu iepazīstu. Es atceros tos laikus, kad es vēl strādāju šādu universālā iekrāvē. Kā tu gribēji pabraukt uz priekšu 2 metrus, tā tev vajadzēja griezt sēdekli otrādi un pacelt kausu un braukt uz priekšu. Visas dienas garumā tas bija diezgan nogurdinoši. Ar šādu dual-drive sistēmu tas ļoti atvieglotu darbu, ka tev nav jāgriež sēdeklis uz priekšu, vienkārši pacelt kausu un var pabraukt uz priekšu. Es domāju, ka tagad ar šādu dual-drive sistēmu šo universālo ekskavatoru ir izmantot daudz efektīvāk. Piemēram, ja tev ir jārok trančejas priekš komunikācijām, ja tev ir jāpļauj grāvis ceļa malā, vai arī jānoņem liekais apaugums. Tā var pārvietoties pa objektu tagad bez krēsla griešanas apkārt. Ideāls variants. Kur augšā mirgojošie bākuguns, tas jau ir arī tāds standarts, jā? Nekulēt gaisa, papildu gaismas. Un šitais bija labs, tev, kad pārbīdīja šitais te. Cilindrs rekar. Šeit var redzēt labāk šo cilindru, ar kura palīdzību pārvietoja rakšanas strēli no vienas puses uz otru. Šis bija interesants jaunums šim GCB 4CX Pro universālajam ekskavatoram.